21. diena Tel Avivā. Te ir skaisti iekārtots parks, cilvēki skrien, brauc ar velosipēdu. Jauki. Tā aug mandarīni. Te vienu norāvu. Pagaidām garšo. Pagaršošu kāds nu ir, cik nu viņš skāps ir. Nav nemaz tik skāps kā likās. Pat ka tāda šķiena. Dodamies cauri aligātoru midzeņiem. Tīri, tev vien liekas aligātors dzīvo ne tik vien. Tev viss kas. Čūskas un skorpioni varētu dzīvot. Šeit izskatās, ka tiešām dzīvo kāds aligātors vai kāda sena cilts paslēpusies zem šīm niedrēm. Dodamies iekšā midzenī. Kas te slēpjās? Rādījās diezgan īss, bet patīkami vēs. Turpinās te tās. Šitas ir nofilmēts. Džungļu kaķis pat sāk baidīties. Viņš ir džungļu kaķis. Vau, pasties, kādas te niedas ir. Es vakus viņām tā kā, nezinu, pundurs, tādas garas, garāks pa kokiem. Tā mēs te turpinām pa džungļiem iet, atrodam arī tiltu, par kur pāriet šo upi. Jo šis ūdens esot briesmīgi netīrs, tāpēc tiltu. Mums bija ļoti svarīgi atrast. Pažobeles trešajā epizodē. Mēs esam pie mūsu viesu mājās. Šeit ir elektroniska miskaste. Viņa attaisās ar pogu un tāpat arī aiztaisās. Vai te nav lieliski? Šeit mēs paliekam pa nakti. Ir balkons. Lai mēs netiekam. Tikām balkonā. Lielisks skats uz pilsētu.